Jā, nāku jau, nāku! Es paņēmu trepes līdz. Es saprotu, nevis. Kāds nozāģējis trepus uz bēniņiem, nevar saprast. Es paņēmu klausies. 17.00. Klausies. No. Ratiņi, tas ir vienkārši ģeniāls. Tas ir kolosāli. Jā, redzi, man nekas nav jānes. Pasties, redzi. Ratiņi! Ratiņi! Ir kolosāli! Rikoti, jā! Ratiņi! Cukuru kailīši. Mūsu poķies tam pavilksies, ja nepavilksies. Pavilksies. Es paņēmu 4 kilogramus. Pensionāra paķies tā pavilksies arī cukuru kailīši.